Kas šis ir pa brīnumaino materiālu? Nu, esam jau gājuši tajiem cauri dažādiem materiāliem. Zinām vati, zinām putuplastu. Tad šis skaitās fenols sveču siltumizolācija vai fenoliskās putas. Tu redzi, mums ir objekts, būvnieki rosās objektā. Apakšā ventilējumā fasāde nāks virsū. Un virsū būs apmetuma fasāde, ja. Un tam ir arī atšķirīgi, teikt, pārklājumi, bet produkts ir viens un tas pats, ka Kingspan Kulterm fenoliskās putas vai fenols sveču siltumizolācija. Ar ko viņš tā principiāli atšķirās no visiem pārējiem? Viņš ir gan drīz divas reizes efektīvāks nekā vate. Tas ir tas pats, kas mēs liktu 10 cm mūsu materiālu, viņš aizstātu gan drīz to pašu, kas 20 cm vati. Šeit klients kāpēc to ir izvēlējies? Viņam jau bija esoši logi. Redzi, viņš tagad ir uzstādījis augšpusē 10 cm, apakšpusē 8 cm un loga ailes paliks plānas joprojām. Otra īpašība būs, materiālam ir ļoti zema ūdens tvaika pretestība, tāda pat kā kokam. Tā kā būtu ar koku nošūts, ja? Nu gan drīz vai tikai viņš ir 8 reizes efektīvāks pa koku. Nu, un pēdējais tā būs ugunsdrošība. Putuplastu zini, kūst, dūmo. Jā, nu materiāli, nu dagarī, ja. Šim materiālam ir kas lieta? Viņš pirmkārt dūmu daudzums ir pavisam, pavisam niecīgs, un viņš nepil. Aiziet. Šis nav oficiāls tests, šis ir tikai tīri, lai mēs redzam, ka materiāls nepil. Redzi? Apogļojies. Dūmu daudzums, kā redzēt, tur bija pavisam niecīgs. Jā, viņš tikai kļuva mazliet savādākā krāsā. Nu, viņš kļuva mazliet savādākā krāsā, apogļojās, jā, un pa lielam tas tikai bremzēja tālāk to uguni. Viena čaula šim materiālam, tas Kingspan Kulterm, un viņiem ir aizmugurē dažādi simboli, un tas ir domāts katrs savam izmantošanas veidam. Nāc, es tev parādīšu. Melns pārklājums, tas ir tas, kas ir arī uz fasādes, jā. Tas ir paredzēts tieši ventilējumai fasādei. Tam ir arī B ugunsdrošības klase. Ar ko plānāks viens? Šeit plānumu neskaties, jo biezuma nāk no 2 cm līdz pat 20 cm. Šāds speciāls pārklājums, kas ir paredzēts apmetuma fasādei. Lai ķertos klāt? Nu, lai ķertos klāt, lai būtu visa sistēma attiecīgi, tad tu velc virsū, nu tur tev tā zinām biespieniņa lietutiņa. Latvijas simtgadei, 100 mm biezs sloks. Simtnieciņš. Simtnieciņš, jā. Cik tu spēcīgs? Nē, man liekas. Šo materiālu arī sievietes var pārvietot no punkta A uz punktu B. Jā, tieši tā. Šeit arī nedaudz savādāks pārklājums. Tas ir domāts, pieņemsim, vai nu koku karkasiem, vai nu privātu mājām. Nu, un te ir tāds pavisam interesants, tāda švammīte, ja, kur aizmugurē nāk vates kārtē šī materiāla. Kāpēc? Tāpēc, ka tev ir negluda siena, tad, kad tu liec viņu klāt, viņš tev izkopē visu to sienu. Wow. Ja. Šeit varam redzēt, ka te ir uzstādīts virsū 8 cm siltumizolācija. Augstāk redzam, tur ir tas, kas nāk ar stiklšķietas pārklājumu. Ja. Tas, tas, kas ir, kam ir paredzēts pēc tam apmetumas virsū. Tā jau sanāk, ja te būtu cits materiāls, būtu divreiz biezāks, nu tad tiešām tur sanāk tāds mazs šaujamu lūciņas logvietā. Iedomājies, ja cilvēks vēl sita energoefektīvāk, kad ir, pieņemsim, nezinu, 30 cm, ko mēs varam ar 15 aizstāt, tad jau vispār. Ko Dainā varētu pateikt par šo materiālu? Jo tu jau viņu arī lieto ikdienā. Jā, nu ar viņu ir viegli strādāt. Viņš ir ērts un viegls. Jā, viegli uznest. Jā, nu, uznest tas ir nozīmīgi. Jā, tas ir nozīmīgi. Kā tev viņš stiprināt ir? Kā tu viņu liec klāt ar ko? Es ar līmi. Vienkārši izzāģē un uzliec, jā? Jā, jā. Un ar ko zāģē? Ar zāģi parasto. Parasto zāģīt, jā? Jā. Tu esi arī ar citiem materiāliem šancais līdzīgiem? Nu, jā. Un ar ko atšķirās šis? Nu, šis ir vieglāks pats par sevi materiāls un viņa ērtāk ir griezt un piegriezt visādas leņķas un tamlīdzīgi. Var cegot ērts arī darbībā. Jā. Tad ko tu uzzināji par Kingspan Kulterm siltumizolāciju? Divreiz efektīvāks nekā parastie materiāli, tad plānāk var likt arī mitruma caurlaidība. Zem ūdens tvaika pretstība, mitrums tiek cauri. Jā, tā kā kokam. Jā. Un vēl ugunsdrošība. Jā, nepilna un dūma daudz un praktiski nav nekāda dūma. Nokārtots? Ar galiem, bet nokārtots. Super. Sarunājam Reini, ka mēs atgriezīsimies pēc mēneša. Apskatīsimies, kā tev izskatās pabeigt šis objekts. Sveiks, Reini! Čau, Ants! Ko tu te vēro? Vēroju objektiņu, kur izmantots mūsu Kingspan Kulterm. Nu, kā ir, kā ir? Man liekas, ka ļoti skaisti. Kā tev? Ir jā, man liekas, ir daudzreiz labāk nekā bija pirms. Nu, remonta darbu laikā, protams, skaistumu neredz. Šeit tu super var redzēt, ka loga ailes nav biezas, jo mūsu materiāls ir gandrīz divreiz efektīvāks, piemēram, salīdzinājumā ar vatu vai citu materiālu. Un tas nozīmē, ka nesabiezinās. Tā mums būtu vēl kādi 10 cm vairāk. Augšā viss uzskatāmāk mēs varam redzēt, ja viņas ir salīdzinoši plānas, ja mums būtu cits materiāls, tad viņas būtu vēl biezākas. Ja tas ir mazāk saules gaisma, visas pārējās lietas, kas saistās ar to. Pa to pašu efektivitāti, ja mēs minām un būvējam jaunu māju, tad mēs varam iegūt vairāk lietderīgo platību. Mums ir augsta ugunsdrošība, mums ir mitruma caurlaidība arī šim materiālam iespējama, mums ir plānums, vieglums, tā kā viss vienā materiālā kompakts salikts kopā.
Nu, redzam, apakšējā pusē ir ventilējumā fasāde, tad mums ir materiāls speciāli priekš ventilējumās fasādes, kur šeit ir gaisa šķirtkārta, un augšējā pusē mums ir izmantots materiāls Kulterm K5, kas ir apmetuma fasādē. Struktūra materiālam pašam kā tādam ir viena, tas ir fenola sveķu vai fenolisko putu siltumizolācija, un pārklājuma atšķirās. Ir pārklājums priekš apmetuma fasādes un ir pārklājums priekš ventilējumās daļas. Jā, tad šeit var atbraukt uz Rīgu, Čakielā un apskatīties, kā izskatās ar divi varianti. Ja neviens nedzam prom, tad droši vien, ka te var nākt un skatīties. Jā, es domāju, ka nedzīs. Jā, es arī domāju. Ja, piemēram, kādam cilvēkam interesē, viņš domā, varētu tā kā to Kingspan izmantot, bet tā kā lāga nezinu līdz galam, kur viņam griezties? Es labprāt viņam visu izstāstīšu. Viņš var iet mūsu mājaslapā kingspanizolācija.lv, atrast manus kontaktus. Mēs esam divi Reiņi Kingspanā, tā kā zvanīs un noķers Reini. Jā, jo tā Reinis. Un visu izstāstīsim.